Cepter jūs sveic veselības, elegances un skaistuma pasaulē. Mēs vēlamies jūs iepazīstināt ar unikālu patentētu Cepter sistēmu, pareizu veselīga ēdiena pagatavošanas metodi. Unikālo kombināciju veido izcilais Cepter metāls 316L, metāls, kura cena par 50% pārsniedz 18 desmitdaļas metāla cenu. Tas ir daudz, daudz kvalitatīvāks. Novatoriska tehnoloģija un nesalīdzināmais Cepter dizains. Cepter sistēma tiek ražota Milānā, Itālijā, vienā no 7 Cepter fabrikām Eiropā. Tā garantē augstāko kvalitāti un atbilstību drošības standartiem. Nodrošina veselīgāku un labāku dzīvi. Ēdiena gatavošana bez ūdens vai ūdenī, ja tas nepieciešams. Cepšana bez taukiem un veselīga ēdiena saglabāšana. Pateicoties šīm neparastajām Cepter Masterpiece virtuves trauku īpašībām, ēdiens tiek gatavots pats savā sulā, saglabājot savu uzturvērtību. Tāpēc ēdiens ir daudz garšīgāks un veselīgāks. Cepter izcilā daudzfunkcionālā sistēma ekonomē 70% enerģijas, 50% produktu, 50% laika, 50% naudas. Taču vissvarīgākais ir tas, ka tā palīdz pasargāt jūsu veselību. Cepter digitālā radiotermokontrole ir jauna, revolucionāra ierīce, kas kontrolē visu ēdiena gatavošanas procesu, parāda jums, kad sasniegta iestatītā ēdiena gatavošanas temperatūra un beigusies laika atskaite. Ar radiosignāla palīdzību sazinās ar citām Cepter digitālajām iekārtām. Tādējādi tiek nodrošināts automātisks, netraucēts ēdiena gatavošanas process no sākuma līdz pat beigām. Jums nav nekādas vajadzības stāvēt līdzās. Jums būs vairāk brīva laika. Cepter digitālās radiotermokontroles lietošana ir ļoti vienkārša. Vēlamo temperatūru un laiku iespējams iestatīt dažu sekunžu laikā, vienkārši pieskaroties pogai. Lai ieslēgtu Cepter digitālo radiotermokontroli, vienkārši pieskarieties pogai Z vismaz uz 1,5 sekundes. Pēc noklusējuma iestatīts režīms ēdienu gatavošanai ar ūdeni. Lai gatavotu ēdienu bez ūdens, vienkārši nospiediet pogu Gatavošana bez ūdens un turiet nospiestu vismaz 1,5 sekundes, līdz iedegas indikators Gatavošana bez ūdens. Atkārtoti aizskariet temperatūras pogu vai turiet to nospiestu līdz sasniegta vēlamā temperatūra. Atkārtoti aizskariet laika pogu vai turiet to nospiestu līdz sasniegts vēlamais gatavošanas laiks. Lai apstiprinātu iestatījumus, vienkārši nospiediet pogu Z vai pagaidiet 15 sekundes. Iestatījums tiks apstiprināts automātiski. Viegli, ātri un atjautīgi. Cepter digitālā radiotermokontrole ir piemērota visiem Masterpiece kūkvēru līnijas vākiem. Cepter digitālās radiotermokontroles īpašības – digitālais interfejs, elegants un pievilcīgs dizains, ergonomisks rokturis, režīmi gatavošanai ar ūdeni un bez tā, iespēja ieprogrammēt vēlamo temperatūru un gatavošanas laiku, pilnīga gatavošanas procesa kontrole. Jāpiebilst, ka Cepter digitālā radiotermokontrole spēj pasargāt jūsu ēdienu. Pateicoties interaktīvajai mijiedarbībai ar citām Cepter iekārtām, kas darbībā izmanto radioviļņus. Ko nozīmē interaktīvā mijiedarbība? Tas nozīmē, ka Cepter digitālo radiotermokontroli iespējams saslēgt ar Cepter tālvadības brīdinājuma iekārtu Cepter Zoomeru, kā arī Cepter radioindukcijas plīti. Šīs iekārtas mijiedarbojas, nodrošinot pilnīgu kontroli pār netraucētu gatavošanas procesu no sākuma līdz pat beigām, pat jūsu prombūtnes laikā. Izbaudiet brīvo laiku, ko jums dāvā Cepter. Jums vairs nenāksies tērēt dārgo laiku virtuvē, vērojot ēdiena gatavošanu. Jūs pat varat iziet no mājas. Kad atgriezīsieties, jūs atklāsiet, ka iekārta ir pagatavojusi veselīgu ēdienu un jūs varat sēsties pie galda. Jums vairs nav jāuztraucas par pareizu ēdiena gatavošanas temperatūru un laiku. Iekārta pati ieslēdzas un izslēdzas. Atcerieties, jūsu klātbūtne nav nepieciešama. Pēc ieprogrammēšanas atjautīgā sistēma uztur atbilstošo gatavošanas temperatūru un automātiski seko iestatītajam laikam, izslēdzoties, kad nepieciešams. Pateicoties Cepter, gatavošana vairs nesagādā nekādas rūpes. Tā pārvēršas par mākslu un sagādā baudu.
tagad atļaujiet iepazīstināt ar Cepter tālvadības brīdinājuma iekārtu Cepter Zoomeru. Cepter Zoomers pieslēdzas Cepter digitālajai radio termokontrolei un nosaka temperatūras un laika iestatījumu statusu gatavošanas laikā. Jums nav jāstāv līdzās Cepter Masterpiece virtuves traukiem. Cepter Zoomers jūs informēs par to, kad nepieciešama jūsu klātbūtne. Bet tikmēr jūs varat izbaudīt brīvo laiku. Zoomers pieslēdzas Cepter digitālajai radio termokontrolei un informē jūs, pateicoties interaktīvajai mijiedarbībai. Tas raidīs signālu, kad sasniegta iestatītā temperatūra, pagājis iestatītais laiks, iestatītā temperatūra ir zemāka vai iestatītā temperatūra ir augstāka. Cepter Zoomers ir jūsu personiskais informators par ēdiena gatavošanu. Tas dod ziņu tikai tad, ja nepieciešama jūsu klātbūtne. Jums nav visu laiku jāuzrauga ēdiena gatavošana. Jūs varat palasīt grāmatu, palīdzēt bērniem ar mājasdarbiem, vingrot vai veikt kādu darbu mājās, izbaudīt spā procedūru savās mājās vai darīt ko citu, tas, kas jums patīk. Cepter Zoomers jūs atradīs, jo tas var jums noraidīt signālu jebkurā vietā 30 metru radiusā. Pārsteidzoši, vai nav tiesa? Cepter radio indukcijas plīts. Cepter revolucionārā tehnoloģija dod iespēju saslēgt Cepter radio indukcijas plīti ar Cepter digitālo radio termokontroli un Cepter Zoomeru, nodrošinot automātisku un netraucētu ēdiena gatavošanas procesu. Gatavošanas laikā Cepter digitālā radio termokontrole informē Cepter radio indukcijas plīti par to, kad tai jāizslēdzas. Lieliski! Labākie draugi, kas uzlabo jūsu dzīvi! Kad Cepter radio indukcijas plīts ir saslēgta ar Cepter digitālo radio termokontroli, tā var regulēt karstuma avotu, nodrošinot automātisku gatavošanas procesu no sākuma līdz pat beigām. Ar vienu pieskārienu pogai tā pastāvīgi un precīzi regulē un uztur gatavošanas temperatūru, patstāvīgi noslēdz gatavošanas procesu un izslēdzas. Saglabā veselīgus produktus. Cepter aicina jūs līdz nākotnē. Pasaulē, kurā ēdiena gatavošana ilgst vienu acu mirkli. Līdz šim nebija iespējams ne iedomāties iespēju iziet no virtuves gatavošanas laikā. Taču tagad jūs varat pat iziet no mājām, jo jūsu klātbūtne vairs nav nepieciešama. Iekārta ar pašregulēšanas funkcijām lieliski tiks galā ar ēdiena pagatavošanu. Izslēgsies un saglabās ēdienu veselīgu. Pateicoties Cepter Smart izcilajai daudzfunkcionālajai sistēmai, jūs varat iziet no mājām, atvest bērnus no skolas, apmeklēt jogas nodarbību, iedzert kafiju kopā ar draugiem, apciemot kaimiņus, pastaigāties parkā vai darīt ko citu, ko vien vēlaties. Iedomājieties tikai, ēdiens sagaidīs, kad jūs atgriezīsieties, un jūs varēsiet sēsties pie galda, lai nogaršotu dabisku, veselīgu ēdienu. Neticami! Cepter Smart izcilā un absolūti drošā daudzfunkcionālā sistēma nelaiž zudumā siltumu, ekonomē laiku un enerģiju. Cepter – ēdiena pagatavošanas māksla. Atjautīgāk, ātrāk, vieglāk, lētāk, veselīgāk un garšīgāk. Atjautīgā tehnoloģija jaukai un veselīgai dzīvei. Pateicoties Cepter – pareizs veselīgu ēdienu pagatavošanas paņēmiens ilgākai, jaukākai un veselīgai dzīvei ir kļuvis par īstu mākslu.